Re, viss ēters ir te! Un strīdos par vakcinācijas certifikātu nākotni pagāja valdības šīs dienas sēde. Vairākums ministru mudināja pasteikties ar lēmumiem par atvieglojumiem. Toskait nepieļaut, ka 15. februārī tūkstošiem cilvēku beidzas vakcinācijas certifikāta derīguma termiņš. No otras puses, veselības ministrija uzsver, ka tas varētu raidīt nepareizu signālu par balstu vakcinācijas nenozīmīgumu. Asās diskusijas līdz lēmumam gan nenoveda, taču premjers neizslēdz, ka izmaiņas tiks pieņemts jau šonadēļ. Un plašāk stāsta Māris Klūga. Lai gan saslimstība ar Covidu pārsniegus laboratoriju testēšanas iespējas, slimnīcas pārslogotas nav. Veselības ministrija ziņoja, ka stacionēto īpatsvars pagājušajā nedēļā nokrities līdz 2,7%. To redzot, ministru prezidents Krišjāns Kariņš uzsāka diskusiju par ierobežojumu straujāku atcelšanu. Viņš teica, ka prognozes par vairākiem tūkstošiem vienlaikus hospitalizēto COVID-19 slimnieku omikrona vilnī izrādījušās katastrofāli nepareizas. Mums ir jāatzīst, ka tas ir bijis kļūdaini. Tātad, ja tie ir bijuši kļūdaini, tad arī iespējams kaut kas no mūsu ierobežojumiem ar šodienas acīm skatoties ir nevajadzīgi. Un jāuzdod jautājums, vai katrs ierobežojums, kas mums ir, mums jau šodien iespējams vairs nekalpo mērķim, un viņš iespējams būtu kaut kas maināms jau ātrāk nekā vēlāk. Viņam pievienojās arī finanšu ministrs Jānis Reirs. Viņš atgādināja, ka 15. februārī, kad valdība plāno izvēlēties ierobežojumu atcelšanas taktiku, tūkstošiem cilvēku jau beigsies certifikāta derīguma termiņš. Pēc esošā regulējuma viņi varēs turpināt strādāt klātienē, bet paši zaļās zonas pakalpojumus saņemt nevarēs. Ja jūs domājat, ka mums ir jāpieņem 15. Datumā par 50 tūkstošu cilvēku likteni, un jātur vēl nedēļa neziņā, kas un kā notiks. Es tā neuzskatu. Diskusijā ministru vairākums iestājās par to, ka jau šodien jāvienojas, ja ne par certifikātu atcelšanu, tad vismaz par derīguma termiņa pagarināšanu līdz ārkārtējās situācijas beigām. Veidotos tādu dīvainas situācijas, nu, teiksim, veikalā pārdevēji varētu ierasties uz darbu un strādāt, bet tajā brīdī pēc maiņas beigās viņi gribētu aiziet nopirkt priekš sevis pārtiku, ja tad viņi to nevarētu darīt. Būtu labi, ja mēs jau laicīgi, vismaz nedēļu iepriekš, pasakām, tā kā mēs pieņēmām to prasību, tikpat labi mēs to varam arī šodien atcelt. Tam iebilda veselības ministrs Daniels Pavļots. Viņš norādīja, ka certifikāta termiņa beigas mudina cilvēku saņemt balstu vakcīnu. Pavļots precizēja, ka šobrīd cilvēku skaits, kam certifikāts pēc nedēļas zaudēs spēku, ir sarucis līdz 42 tūkstošiem. Šī 15. Februāra termiņa, kurš ir saulaicīgi iepriekš komunicēts atlikšana, tiktu uztverts kā vēl viens signāls, ka valdības nostāja attiecībā uz vakcināciju ir mainīsies, ka balstu vakcinēties nav tik būtiski, un ka tas vēl vairāk samazinās pieprasījumu pēc balstu vakcinācijas, kuras jau tā šobrīd krītis. Kariņš tomēr nostājās veselības ministra pusē un konkrētus lēmumus uz balsojumu nevirzīja. Pēc valdības sēdes premjers gan neizslēdz iespēju, ka šonadēļ kādi lēmumi ierobežojumu sakarā vēl varētu sekot, negaidot 15. Februāra sēdi. Māris Klūga, Latvijas televīzija.